Katrs bērns būs dzirdējis, ka mazuļus atnes stārķis. Latviešu zinātnieki šim apgalvojumam rada zinātnisku pamatojumu. Mēs, latvieši, līdzīgi kā putni, esam braši dziedātāji. Kad iestājas vēss laiks, mēs labprāt migrējam uz siltajām zemēm. Pavasarī pārtiekam no pumpuriem, graudiem un sēklām. Līdzība ar putniem mums ir neapšaubām. Zinātnieks Umberts Kociņš pat nolēma savā doktora disertācijā pierādīt, ka mēs, balti, esam cēlušies tieši no putniem. Pierādījumi ir teorētiski šobrīd. Mēs esam atraduši vecā 16. Gadsimta grāmatā lūk šādu schematisku zīmējumu, kas ļoti labi parāda to, ka cilvēks ar putnu ir bijis ļoti līdzvērtīgs. Tātad jūs redzat, ka rokas un spārnu vēziens ir bijis ļoti līdzīgs, tāpat arī stāja, ja, gurnos ir neliela atšķirība, bet paralēles mēs varam savilkt. Šeit mēs varam redzēt, kā mūsu uzbūve ir ļoti līdzīga. Smadzeņu, daivu uzbūve un šī sistēma ir diezgan līdzīga, vienīgais tā ir vērsta pilnīgi pretējā veidā, bet tā ir daba. Daba pielāgojas, ja, tāpēc arī cilvēks, ņemot vērā, ka cilvēks ir kļūst lielāks, viņam šī sistēma ir nošķiebusies. Iesākumā jaunā teorija varētu šķist absurda, tomēr nu tā guvusi dzirdīgas ausis nevien Latvijā, bet arī starptautiskajā zinātnieku sabiedrībā. Turklāt teorijas iespējamība nenoliedz pat baznīca. Es domāju, ka tā tas arī ir, jo putniem kā nekā ir tādi paši kauli kā mums. Viņi arī doma tāpat kā cilvēki, viņi pat uzvedas tāpat kā cilvēki. Jā. Un ja viņi tā neuzvestos, tad skaidrs, ka mēs nebūtu cēlušies no putniem. Arī kauli mums līdzīgi, smadzenes līdzīgas, nu, viss ir līdzīgs. Īstenība rāpuļi ir tuvi putniem, tad, ja mēs pieņemam evolūciju, nav izslēgts, ka kāds šis evolūcijas zars ir no šiem reptiļiem aizgājis uz cilvēkiem. Bet nu, baznīca nenoliedz evolūciju, bet viņā arī iesaka neabsolutizēt evolūciju. Lai gūtu apstiprinājumu, ka cilvēks aizvien var dzīvot līdzīgi kā putns, Umberts no 2. aprīļa apmetīsies kādā Vērmans dārzas kokā, kur pusgadu dzīvos ligzdā un pārtiks vien no putnu varības. Mana ideja ir izmantot šo koku kreisajā pusē kā mājvietu, un tad šī kokā es gribētu izveidot ligzdai līdzīgu objektu, kas būtu maniem izmēriem atbilstoši, pierādīt, ka pusgada laikā es varu pārdzīvot no pavasara līdz rudenim, tā teikt, visu labāko putnu ražības laiku. Umberta eksperimentam līdz sekos arī Londonas Karaliskā putnu biedrība. Regulārs pārraides par viņu dzīvi kokā tiks rādīts arī LTV1 un BBC. Savukārt mājaslapā humanbird.wordpress.com cilvēku putnu gaitām varēs sekot līdzi 24 stundas diennaktī. Es gribu oponēt Darvinam. Patiesībā mēs šeit runājam par lielu Latvijas sasniegumu. Mēs varam runāt par to, ka mēs varam apgāzt Darvina teoriju. Ja jūs vēlaties būt liecinieki tam, kā Umberts pierāda savu unikālo teoriju, ka cilvēku cēlušies no putniem, nāciet rīt šeit uz Vērmanas dārzu. Umberts rītdien 12. Kāps kādā no šiem diviem kokiem un sāks vīt savu ligzdu, kurā pavadīs turpmāko pusgadu.